Stand back, lads. Twinblade wants a word with this little hero. Neko sev jau. Neko, neko. She said a guild puppet would come, and here you are. Ai, bit. Nu. Gaidam, kad viņš raidīs savus sitienus. Nu, ne jau šitos. Kad zemēdurs. Kad zemēdurs. Jīdrīt vai... Jūs, es jau ar jums vēlāk tikšu galā. Let's see your stuffing, puppet. Mēs viņam tik maz damage esam uztaisījuši, bet nu pagaidām mēs neko citu nevaram izdarīt vēl. Nu, kad durs ir zemē. Nu, ne jau šitā. Zemē duras, teicu. O, tā viņš iedura zemē un mēs varam sist uzreiz viņam pa muguru. Nu, durs ir zemē. Jā, kā tad viņš no sākuma... Nu, durs zemē. Tavi vēl tie votoli palīdz, tas nav godīgi. Būtu viens uz viens, man ēdienas beidzās. Būtu mēs viens uz viens, es to parādītu, kur vērš ziemā. Bet tev, re, kur tev palīdz, tā kā mīkstais, liels, bet mīkstais. Mīkstais, mīkstais, nāc šurpu. Nu? Nu? Nu, mīkstais. Ai, pitoj, tā. I'm gonna keep your head as a trophy. Ā, netrāpīja, ja? Nu, nu. Netrāpīja, ja? Tagad viņš zemē durs, jā. Ā, stulbieju uz bandīti, ar jums vēlāk tikšu galā. Būtu viens uz viens, es saku, man nepatīk tie bandīti, viņi visu laiku tev, kad tu pietuvojies, sāks sist, un tāpēc ir ļoti mazāks, mazāks iespējas uzvarēt viņu. Nu, nu, ko tu darīsi? Tā, viņš ietiet, tu līd durs, jā. Viņš iedur zemē, un mēs sākam uzreiz viņu aizmugrisist. Diezgan grūti iet, bet nu jau drīz būs galā. Cita veida mums nav vienkārši. Viņš ir tāds milzis. Iet. Ak, tu, nā. Apmeloja mūsu. Jā, zemē viņš šmūki dur. Opa! Finish it quick then. I'd do the same for you. Protams, viņu bez liekām problēmām. There you are. What's wrong? Don't you recognize your own sister? Vai kāpēc skaņas nav, es nesaprotu. Bet nu varam lasīt subtitrus. Diezgan interesanti. Ļoti diezgan interesanti. Ko viņi tagad dara ar mani? Ak, dieviņi, aizviņās. Mani gabalos tīt saraus. Nē, mēs viņu dabīgsim bez nekādām problēmām. Domāju, jā. Opa. Viņš turpina ka... Eu! Tā nav godīgi. Es jūs visus pa vienam izlikšu. Jūs man esat darījabušies vienkārši. Jūs bandīti, jā, jūs smerdeļi, visi jūs smerdeļi esat darījabušies. Jūs katram pa vienam izlikšu. Pa vienam. Kaut arī jūs barānā, ka tas jūs vienalga izlikšu. Vienalga. Vienalga. Nu, ko jūs tagad? Vienu cilvēku nevarat nosist? Nu, kur tik jau? Kur jau tik sūdīgi, jā? Kur jau tik sūdīgi? Nu, kur jūs visi tas bars palika, kas cita visu laiku mani, jā?
Kur tas bars palika? Kas tev vēl neliek man mieru te? Vēl neliek mieru. Tā, vēl tā māsa, tik daudz notikumu, tik daudz notikumu, tik daudz iespēju. Tik daudz vispār nevaru, vēl nevaru apturēt neko normālu. Vienīgais mēs tagad tam palikām tieši viens uz viens ar to milzi. Jāgaida, kad viņš iedurs zemē savus tos asmeņus. Tā. Un tagad mēs jau varam mierīgi, bez steigas. Ah, tu pat mūsu super atāks, vai kas tas ir, viņam power atāks nedot cauri. Tik liela miesa. Pārāk daudz atēdies ieriņus. Come on. Os ar zibenu viņu dabēkšu. Viņam zibens nekaitē. Nu gan ziņas. Nekās palika tur tikai viens sitiens. Jā, zibens vispār viņam neko nedara. Nu pēdējais sitiens un mēs esam to izdarījuši. Jā, beidzot. Beidzot. Tik mēs varam apstīties. Kas tur par trepām? Tur vēlāk? Nē, tagad aiziesim, kas tur par trepām. Tur pat nevar aiziet. Pastīsimies, kur mūsu māsa aizgā. Varbūt mēs viņu satiksim kaut kur. Tā, kas šeit mums tāds ir? Blin, nu nezinu, nedomā, ka māsa. Nu jā, diezgan viss sapīts. Intrigās. Ko tagad vajadzēs darīt? Es pat nezinu, tu viss izmainījies. Viņa tāda dzīva, mošiņa mums palīdzās. Viņa kā nekā nākotni redz, tur kaut ko par arēnu teica, par izvēles starp labo un slikto. Nu, tikko bija izvēles starp labo un slikto, paliku labais un bez viņu nogalinē, lai nebūtu jāmokās. Viss notiek vienkārši. Tā, mums te vēl viena lādīte ir. Mums iedeva kaut kādu spēku. Mūsu māsa, tā Tereza. Atvainojos, ļoti kaklas pārkalta. Un mēs tikko dabējām dimantu. Tagad, es domāju, atgriezīsimies uz gildē. Mums iedeva māsa spēku. Kāpēc nevaru atgriezties gildē? Kas notika? Labi, varbūt tāpēc, ka esmu bandītu uniformā. Labi, tagad mēs varam jau nomainīt mūsu uniformu tā. Leather suit. Butsi tikai. Bright leather suit. Diezgan jocīgi kaut kā. Mums viss tā, mums asasina būti. Bikses, assassin trousers, galvā, bandītu bandāna, ne, labāk jau neliksim nekādu bandātu. Tā, Hans, bandit gloves. Jā, pagaidām uzlikušas mēs savu labāko setu. Melnas bikses un gaišs augšu. Labi, tagad vēl uprājām nevaram. Kas notika? Labi, tā. Es ceru, ka tagad viss tas kemps neies uz mani ar ieročiem. Finze bandit sīrs. Ah, ok. Bandit sīrs, kurā ir mūsu māsa. Neko sev. Skatos, mēs daudz naudas piepelnījāmies. Tagad tiešām ir jāatgriežās gildē. Spēka mēs daudz dabajām. Nu, visu ko. Tagad mums būs. Oi, varēsim pakačāties, visu uzlabot un tādā garā. Tagad, ko mums tur teiks, kas par questiem jauniem būs? Parunāsim ar guildmasteri, ko viņš pateiks mums. Opa, tas kaut ko mums tur piedāvās. Okay, pagaidām to neņemsim, aiziesim uzkačāt spēku un visu to, ko mēs esam saņēmuši. Ajohaidī, tā, nu, strendžu, protams.
Taunus. Your nitro is less damage from me edge blow. Health. Jā, domāju, pagaidām psihiki un dzīvības. Dzīvības. Pagaidām te neko. Skill, spīdu, noteikti spīdu. Vēl vienu spīdu noteikti. Nu, vēl spīdu. Es domāju, visu... Ui, nē. Tā, ko mēs tur vēl varam. Varbūt kaut ko no magijas mēs varam. You've chosen will. You could be a powerful magician. Now choose the spell you wish to learn. Opa. Berserks varbūt mums arī nodarās. Notice your experience pools going down. Ok, mēs tev visu izdarījām, ko iespējami tagad mums jāiet parunāt ar meizu. Labi, nomierinies, bet sākstīties. Jāiet parunāt ar meizu. Ko viņš mums tur darīs? Ko viņš tur dos? Ko viņš tur pateiks mums tādu labu? Ha, jūs vēl te mācaties, es jau pabeidzu, es jau esmu krūts. Es jau esmu krūts, jā. Tā, un kur viņš te ir? Jau, tas skatos skaistas bruņas, man tādas vajadzētu. Nu, salīdzinot šādas bruņas ar manām bruņām. Neredzu atšķirību. Labi, atšķirība ir liela. Tas tiešām tā ir. Tā, rekur arī mēs. Opā, grāmatiņas. Jacob Blades. Labi. Grāmatiņu salasījām Jacob Blades kaut kāds. So, you really found your sister? I'd never have imagined her living among bandits. You've really come a long way these last few years, haven't you? People are starting to ask when they'll see you in the arena, out in Witchwood. But before you go wandering again, I've left a quest card of my own. A favor, if you will. An old friend of mine has gone missing. Calls himself the Archaeologist. He may have stumbled onto something big, perhaps big enough to put his life in danger. There's a rumor that he may be hiding somewhere in Witchwood. That is, if he isn't dead already. You can use a Cullis gate to get there. I only hope it isn't too late. Diezgan interesanti, bet es domāju, mēs tik tālu vēl nelīdīsim, vēl papildīsim quest uz te vietējos. Es tur redzēju, tur Hobe Contest Killing ir. Es domāju, mēs to izpildīsim. Tur mēs ar to mūsu mūžīgo ienaidnieci, kurš vairākas nosatīs hobus. Es domāju, to mēs arī paņemsim pagaidām. Tā. Hope Killing Contest, jā. Monet Revert, Maximum Number of Boss, Trader Muscle Kill All Gourds and... Opa! Kill All the Gourds and Traders in Barrowfields. Atkal tāds pats, kā bija ar fermu, tikai te ir tagad viss vienādi. Es domāju, iepriekš mēs ņēmām sliktos, un tagad paņemsim labos. Un mums var to 5000 naudiņas, kas ir diezgan tā forši, un kur tas mums ir jāiet, es nezinu, pastīsimies tīt, kur tie bandītu tas lāgirs ir. Un aiziesim tos divus vai trīs, cik tur bija. Tas kaut kur izmantosim gildes gerbu un pamēģināsim. Witchwood, Cullis, Gent, Greetwood. Es domāju, es... Teleportēsimies mēs uz Greetwoodu, tur arī pastīsimies, kur mums jāiet, kur ne. Tā. Baigi interesanti diezgan. Opa, bandīti. Bandīti, znači, mēs esam tur, kur vajag. Tur, kur vajag, bet vēl neesam pietiekami tū. Tā, vajadzēja mums zobenu, kad izpildīsim to ar fermeru. Nu, atbrīvošanu. Tad vajadzēs nopirkt mums zobeni un vēl bruņas labāks. Opa, atkal vēl viens milzes.
Bet esmu stīprāks, man ātrums lielāks, bet vēl nav tik pietiekami ārti. Te fermerus, ui, fermerus. Tirgoņu slānam. Visi, visi dzīvi, visi labi. Vienīgi bandīti nav dzīvi, bet tas nemaz nerausta mani. Tā, tur mēs neiesim. Mēs esam šeit, mums te rāda, ka jāiet. Tā. A, kur jāiet? Kur ir jāiet? Opa, hobi! Tā no sākuma es domāju šitos, kas ar uguns bumbām te mums šaudās. Paslānīsim. No šitādas mums fermā, bet mums tur dos tikai 900 monētiņas, domāju, diezgan nav jēgas par tām tūkstoti knapi vai kaut ko darīt. Mocīties tur. Ja nu vienīgi pieredzi pavākt, tas vienīgais kaut ko dos. Bet nu tas arī īpaši arī nav tik svarīgi. Tā mums jāiet te. Bet uz kurienu viņš ved? Darkwood entrance. Kāpēc man iet ar visu Darkwoodu? Es varu pat taisnā uz Barrowfieldiem. Ā, tad arī tu kaut kur Barrowfieldos, jo tur tie divi questi ir kaut kā saistīti, vai nu man jāizsit visi Barrowfield straideri un... Un apsargi vai nu arī... Oakvailā pat, cik sapratu. Tā, tur kapi. Tur mums nav ko darīt. Tur mums vēl nav ko darīt, jā. Tik mēs aiziesim uz Oakvailu, kaut gan... Oh, good day to you there, sir. Kas tu? Atskrējam, jo, čau. O, čau. Chicken chaser. Obey the law. Man tev vēl senīts, no? I was going to make a nice pile of gold out of that mushroom. Now I'll never be able to afford that trip to Madame Minch's. Well, I kā. Kaut kas nozaga tavu senīti, un tu tagad nabaks nevarēsi kaut pie kaut kādas tur madāmas aizbraukt. Un ko tagad mēs darīsim? Es nezinu. Pareizi darīt tas cilvēks, kas nozaga to senīti. Jā, tā, ak, dieviņ, tu ieziņās, tas tagad vēl atkal ir jāiet tajā bandītu lāgerī, Twin Blades Camp, jā, te man liekas, jo tur atkal jāiet tajā keivā un viss jāskan. Ai, nav priekš manis, es labāk pat aiznau vieglāko izvēlos. Opā. Oh, thank Avo, you're here, sir. The situation is bad, sir, real bad. The bandits are demanding protection money from the traders' union and took three hostages to show they mean business. The union's refusing to pay up, even though today is the last day. They called me because I owed them a favor, but, well, I just got out of guard college last week and I only got a C- in hostage recovery. Know what? I'll tell you where they are and leave you to it. Let me see, Oh, yes, now, there's one's down the hill, and, there's two more on the other side of them big gates. All clear? Right. I'm gonna make a tactical withdrawal before they see me. Right. Good luck. Nu, ko? Apsargi ne visur vien tādi apmācīti redz kādas situācijas, ka mani pat izsauc. Nu, ko? Tā. Nā, jo, Haidi, cik viņu tur daudz, kā sūdu mūšas un visi skrienu šejieni. Da labi, ejiet jūs tak. Es domāju, tikšu galā ar tādu mēslavobolu čupu. Ejiet jūs tak, ātru, te tak milži vieni. Da labi, tagad man divi milži vēl slānīs. Tā vēl pietrūk, Beidzot vienu atslāni, jo tad vēl viens palika. Bet tur arī rekur jau sāk skrit tie mēslavobolas. Tā, kā tur bija? I'd stay down if I were you. Kā tur bija? Es neatceros, kā vajadzēja ieslēgt berserku. Ā! Opā, berserks ieslēgts. O, tagad es ar tāds milzis esmu. Tikai jau tagad nevajadzēja viņu šeit, viņu ieslēgt, diezgan stulbi tas bija. Vajadzēja tagad, tur tas milzīgais bars bija. A, ko tu te atskrēji, pirdulī, tevies kā vienkārši atslānīši tam, cik jūs tur daudz te esat? Tā. Paēdīsim.
Nu, visi skrien uz manis. Nu, skrienās! Skrienat uz manis, davai es jūs gaidu visus. Visi pie manis ātri. Ak, Dievs, tagad es... Ak, Dievs, tagad gan varētu būt problēmas. Nekās izslānīsim visus lokšā vai uz pa vienu pagaidām. Run! It's your only chance! Run, jā, nu kurš te pirmais bēgs, jūs vai es, to vēl mēs redzēsim. Opā, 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 man ir ideja, man ir ideja. Tagad man viņš palīdzēs. O, man tagad viņš palīdzēs. Vajadzētu no paša sākuma ierašot viņu paņemt un tad sākt slānīt. Paga, tak viņi vēl nav miruši, šis vēl dzīves. Gudrinieks. Tā. Just point the way. Tā, te jau viss te nekā nav, viss ir apsisti tā. Aiz jāiet parunāt ar šom. You're from the guild. Rescued at last. Those bandits are a vicious bunch. You have to get me. Apā, nu kurienes? Ajo, Heidi. Labi, ka es to čalīti paņēmu. Ak, dievi, nu tā kā blusas, ne no kurienes. Pizdzēts, tu vēl to apsitīsi bitvai. Au, that's gotta hurt. Dvai, nu, cīnās. Ew, nu. Yeah. Tā ko tu dari, durak? Tu apsargā viņu vai ko tu tur dari, jā? Pizdzi! Bodyguards skaitās. Nu, kur tas pēdējais palika? Nu. Red. Come to the slaughter! I can take the path. Come in! Nu, mēs tevi izvedām. Thank you, sir. What? Okay, laidies lapās. Can't promise anything. Trader guild laws and so on. But get us out and we can... Tā, kā tu... Kā vajadzēja pateikt, lai viņš stāv F1, eh? Wait. Okay. Labi, ejam. Bodyguard. Ejam tālāk. Par šo te biznesu parunāt, 5000, diezgan laba summa, man jau būs 10000, varēs piepirkt ieročus un tādā tālāk un doties jau uz arēnu. Arēnā tur jēdiena vajadzēs daudz, to es varu mierīgi pateikt. Nu. Jūs visus gaļā samalštuit, visus pilnībā neizņēmumu nebūs. Ā, tagad gan... Tagad, ko tu tur tas bodyguards stāv kā īdiņš pēdējais? Kāda jēga no viņa? Vienīgi tas, ka viņam var sist, un tas ir vienīgais labums. Ka viņam arī tiks, nevis man vienam tikai. Ā, tagad ejam iekšā. Tagad no ejam mēs iekšā. O, jā, diezgan tālu mums te būs jāiet. Ai, bitu, vai cik jūs te daudz. Sāksim ar šiem mēs. Party time! Run! It's your only chance! Tvai, palīgā jūs! Moving! Nu, ne jau viņiem palīgā, bet man palīgā tas bodyguards. Vajadzēja savākt lielāku te kaut kādu no Boverstones kādu paņemt. No Oakvailes. Tur arī noteikti bija jābūt. Un tad tikai doties uz šajien. Tāda gaļa. Nebrīnos, kāpēc tas maksās. Ak, Dievs, viņš jau nosprādzis. Tā labi. Tu esi vispār mīkstais. Tev var kaut kā ēdienu iedot. Es tevi pats nostīšu. Savāksim visus ēdienus.
Dosimies augšā, tur ir viens traders. Opā, kas tas tāds? Tu divi viņi tādi, okei. Labi, tā. Tagad savādāk man netik tālāk ar viņiem. Savādāk man netik galā ar viņiem, savādāk. Vai, sit, kamēr vēl var. Sit, kamēr vēl ir iespēja. Opā, tagad gan būs problēmas. O, vienu apstām vismaz. Taki bitu, vai kas tie tādi jūs par milžiņiem esat? Jūs tā armijā un uz karu jāsūta, nevis pie bandītiem sēdēt. Nē, tu te sēdi. Es no sākuma tikšu ar pārējiem galā. Te viņi trīs vietās pat ir. Paga, ko? Trīs? Trīs! Tak teica, ka viņi kopā ir trīs, es vienu tur izvedu un vēl trīs. Tie. Vai kas tas bija? Kas tur tāds bija? Paga? Come on, tā. Slēdzam atkal mūsu būdas modu un... Būdas. Opā, kas tā atskrē pa pipi? Pipis, pipis, pipis. I'll not spare you. You shall not pass. Ai, bitvai, cik jūs te daudz. Visi ceļās. Visiem ceļās. Ā, man tīk gandrīz nosita. Batons ausīs, tā. Kas te augšā ir mums? Kas tas augšā par punktu? Ev, kur jūs visi? Kas, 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 ko? Kas bija? Neko savu. Es te mēģinu atbrīvot trīs tos treiderus. Viņi te boksēja savā ringā. Neko savu, nu. Man vismaz varēja pasaukt, nu es nezinu. Labi, kur tā? Tā, šeit. Šeit, šeit, šeit. Kas te mums ir? Vēl divi kaut kādi mīksti sēši. Mīkstie, mīkstie. Mīkstie, mīkstie. Es tavas mūcas sasitu. Es viņam ar zibeni iespēru, viņam vienalga, viņš laikam gumijas cilvēks. Tā, kas tu no mūcām izkrita? Trīs āboli. Neslikti, neslikti. Viens te šašliku cepa. Nekas, iztraucēsim netīšām viņam. Vairs jau necep šašliku, ja viņu pašu šašliku. Opa, opa, opa! Opa, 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 stīl grāt, mēs. Neko sev. 3.64. Opa, opa, opa. Mēs tagad būsim krūtāki. Tiju, tiju. Nu jā, ar viņu ilgi sist. Bet nu... Izslēgt var labi. Neko sev dabojām bomi. Assassin trousers, man jau ir Assassin trousers. Ok, tagad atkal te bars parādīsies to ananās. Ok. Ok. Jā, kā vienmēr parādījās bars ananās. Ar vienu tiksim galā mierīgi. Ja barā viņa mani slānīs, man nav izredzes ar šādu bomi. Ah, tu mauļa. Mauļas. Bet za to ar šitādu bomi var uzreiz divus slānīt. Opā, kā es te savā rīt... Opā, pat apdūlu. Nevis ap... es apdūlu, bet viņš apdūlu. Okei, tā. Tak pirmīt jūs te nebija dodās lapās. Ready yourself. Opā. Kā vajag slēgt ārā. Tak es domāju, pēc pirmā sitiena viņi jau nav nekādi visi terminatori. Es arī. Pēc pirmā sitiena jau normāli pietiktu, lai viņam galvu uz otru pusi apgriezt. Ok, paņemsim otru mēs. Tirgojam. Opa. Ieslēsim savu
Afigēno modu, un tagad varam kā vienkārši, kā baltie cilvēki, tikt ar visu galā. Nu, ar pirmajām vismaz diezgan stulbis tikai ko izdarīju, bet nu, man citas izvēles nebija. Tu, ko tu tas slāni? Bēms! Tā, jūs te stāvat? Wait. Es tikšu ar viņiem galā. Wait. Ok, tā. Te kaut kāds ananās, viņš pa ļubomu mums skries traucēs visu darīt. Run! Opā kā. Opā, ar kāju! Spārtīt ar kāju, ar kāju! Cik ilgi man jāspārda viņš būs? Kamēr viņš nomirs. Tikai bit vai? Celies, nu man jau apnika tevi spārdīt. There he is, my... Opā, ar vienu sitienu raslēdzu. Ok, tagad palika tikai tas bars. Nu, come at me. Cik vienkārši es vienmēr tāds būda būtu. Tur vienkārši, tur es pat nezinu, nevis ar tādu bomi varētu staigāt, bet es nezinu. Ar akmeņiem mētāt. Au, ot, par ko es runāju, kad mani barāsīt. Man jau viens Rescuration feels jau aizgāja tikko. Diezgan nepastījos. I can't look. Tā, visi it kāps. Ok, varam iet pakaļ šiem diviem. Divām princesītēm. Kur tu aizbēgi? Follow. Ok, laižamies lapās. Tie, kas grib palikt, lai palikt, man galīgi pie vienas vietas. Varu pats arī aizvest pie bandītiem. Pateikšu, viņa aizbēga. Viņus gribēja kaut kas atbrīvot. Vai arī galvu viņiem aizsviest vienkārši. Ā, da labi. Da labi. Cik jūs te daudz varbūt, man jau apnika godīgi sakot visus jūs. Būtu no jums kāda, tur nezinu, nauda kristu. Vienīgi, ja labi, ka daudz pieredzes. Nu, nevis daudz, bet pietiekami viņai līmeņiem. Viņi jau nav nemaz nekāda stiprie. Paņemsim vēl šito. Viņš atdzīvojas, nezinu, kādā veidā. Varbūt tas viņa brālis vai radinieks. Man galīgi pie vienas vietas. Ej, tu labi, viņi tur manu manējo to sit. Es lūdzu, nē. Neslānat. Johaidi, tur tieši aiz vārtiem stāv tas tirgonis, ko es nolku. Klausies, bodyguard, tu nāksi palīgā vai tu tikai tur pakaļ es tiem tirgoņiem laizīsi? Ej! Ah, tu mauļa! Ej, tu nost! Da labi! Labi, es domāju, šī mēs arī beigsim nākošajā misijā, es domāju, misijā, bet nākošajā epizodē mēs jau dosimies uz arēnu, un, nu, pareizāk nevis uz arēnu, bet tur vajag atrast arheologistu kaut kādu, un jā, domāju, tiksimies nākošajā epizodē. Visiem čau!